Grivnas, kronas, latus un pat sen apgrozībā nēsošās Vācijas markas. Daudzu pasaules valstu banknotes un monētas savās labdarības kastītēs katru mēnesi atroda organizācijas Ziedot LV darbinieki. Par naudas dažādību viņi tikai priecājas, ļoti bieži attiecīgās valsts nauda tiek dota līdz bērniem vai pieaugušajiem, kas uz šo zemi dodas ārstēties. Bet principā naudas dažādība ļautu atvērt pat vietēju mērogu muzeju. Turpināja Kīns. Tikko Ziedot LV birojā ieradies inkasātors un atvedis aploksni ar banknotēm un maisu ar monētām. Ja tie nav eiro, ko uzreiz inkasācijas uzņēmums ieskaita Ziedot LV kontā, bet ārzem banknotes vai monētas, ko Latvijā grūti apmainīt, naudu atved uz Ziedot LV biroju. Tas nonāk Ziedot LV grāmatvedībā, grāmatvedi uzskaita, tad attiecīgi. Nu redz, Ukrainas grivna, tagad Dāņu kronas. Igauņu kronas, jā, droši vien iedzīvotājiem palikuši zviedru. Zviedri jau ir aktuāli vēl zviedru kronas. Jā, bet acīm redzot, vai nu viņām ir vecs gads vai kas, ja nav paņemts lati. Latus tiešām mēs vēl joprojām varam samainīt, un tad tiek nest uz Latvijas banku pieteikts specifiski. Tikai piečuki, kas tur ir? Tikai piečuki, jā. Nē, nu tas ir labi. Ļoti daudz bija Lietuvas liti. Litu monētas arī banka nepieņēma, pretī jo Lietuvā jau ir eiro. Tad mana kolēģe sēdās mašīnā un brauca uz Lietuvas ziedojumu kastītēm. Mēs iemetām Lietuvas ziedojumu kastītēs šos te litus, jo mēs zinām, ka lietuviešu kolēģiem arī ir iespēja pēc tam apmainīt tālāk pret eiro. Labdarības organizācijai Ziedot LV visā Latvijā ir izvietotas 140 ziedojumu kastītes dažādās vietās. Ārvalstu naudu iemet ne tikai lidostā. Tie ir vēl ļoti dažādi, ka mēs tais kastītēs atrodam gan vēstules, gan, teiksim, etalonus. Gan arī tādu naudu, ko bankas neņem pretī. Piemēram, Baltkrievijas rubļi vai vēl kaut kādas jau Lietuvas litus, kas vairs nav, vai Igaunijas kronas. Ļoti jauki, ka viņi neizmet ārā, jo iespējams daudz kas nederēs, bet daudz kas arī varēs tikt pielietots. Jā, šī ir tā interesantā arī pieredze. Baltkrievija noteikti noderīga, bankās viņi nemaina, bet vecākiem dodam līdzi. Un, protams, uz valūtas maiņas kantorus, kas ir tādi, kā saka, specializētie, tur arī tad var samainīt. Tad grāmatu reizi gadā vīru uzraudzībā dodas un mēģina samainīt, jo labdarībā katrs cents svarīgs. Visjaukākie ir tie brīži, kad saziedotās banknotes var iedot līdz ģimenēm, kas dodas uz delfīnu terapiju vai pēc kāda cita ārstniecības vai rehabilitācijas pakalpojuma ārvalstīs. Rūta Dimanta gan lūdz piekodināt, ka naudu Ziedot LV birojā gan neviens neglabā. Reiz jau piedzīvot ielaušanās un izskatījies, ka ļaundari meklēja tieši skaidru naudu. Aiki Inciņus, Graudiņš, Latvijas televīzija.